Relax. Да, ну вот. Идея, а там теоремам, так, līdz šim brīdim mēs skatījāmies vienu signālu. Viena sistēma, viens signāls. A, tagad uzdosim sev jautājumu, a, ja būs vairāk signālu, kas notiks, ja sistēmas, tiksim, darbojas vienlaicīgi vairāk signālu? Sāka kanālu vai nezinu. Kaut kas notiek, ja viņi ir vairumā. Un pirmais variants, ko es gribu parādīt, visvienkāršāk strādāt ar harmoniskiem signāliem. Pamēģināsim apskatīt, kas notiek, kas notiek, ja sistēma notiek, divu harmonisku signālu miedarbība. Pamēģināsim apskatīt divu harmonisku signālu miedarbību. Nu, lai apskatītu divus harmoniskus signālus, vismaz vajadzīgi divi harmoniskie signāli. Un kas man roka? Toreiz daudz, patiesībā tas ir transformators. Tā nav vienkārši spole, bet tas ir divas spoles. Tur iekšā ir vēl viena spolīte. Ārējā ar induktivitāti 201 mikrohenrijs. Nē, jā. Un iekšējā 90 mikrohenrijs. Tur divas spoles. Kam tas ir vajadzīgs? Tūlīt es pārslēgšu pie otras kameras. O! Tad ideja. Paņem līniju ar pastiprinātāju, ar pastiprināšanas koeficientu k. Un noslogot to ar rezonanses kontūru. L un C. L, kur es esmu? Vo, L būs mana spole, a C loma, kondensātu loma. Šitais te manējais regulējumais kondensātors. Ieja! Tā, ka man... Kur es esmu? Te es esmu. Tā kā te man ir divas spoles, tas pēc būtības ir transformators. Man izveidosies sistēma ar pozitīvo atgriezinisko saiti. Nu, lai... ko es gribu teikt? Principā tā sfēriska sistēma vākuma, pozitīva atgriezinisko saita, sistēma nebūs stabila, tā ir virskrītisks, un... Teoretiski svārstība amplitūda var pieaugt bezgalīgi. Nu, reāli tā ies līdz ierobežojumu, bet man negribas riskēt. Es ieslēgšu vēl vienu elementu. Gaza izlādes spuldze, neonu, kura strādas kā ierobežotājs. Tā. Tūlīt. Anu. O. Vadi, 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 vadi. Kur mana instalācija? Vo. Tad, mūsu transformators ir redzams. Regulējamais kondensators. Tā. Ir kadra kondensātors, ir gaza izlādes spuldze, kura strādas kā ierobežojušais elements, un tā, kur, vot tāda panela, tetroda, kur strādas kā pastiprinātājs. Nu, nezinu, ir vērts, Schēma vajadzīga. Vien labi sazīmēšu. Tā. Vienkārši skaistuma. Vienkārši skaistuma pēc.
Viss, protams, veca skola. Rezistors un kondensātors. Lai lampa būtu tīkla nobīdes rezistors. Kondensātors. Tā. Anodes puse. Būs 250 volt. Stabilizējuši man spuldzi. Dalītājs, lai ierobežot. Man nav vajadzīgs pilns izais signāls, man būs vajadzīga tikai daļa. Tā. Minduktivitāte. Minduktivitāte. Tā nāks atpakaļ man signāls. Un tur vēl ir, kas atšķir. Šī tipa lampas vai dabas. Tur ir vēl viens tīkls, kurš dod un vēl viens vat tāds. Vēl viens tīkls, kurš ekrānē anod un tīkls, kurš atsit elektrons atpakaļ anod. Tu ir tā krietni pieaugt, pastiprina, nu, krietni uzlabojas rakstura līknes. Tā, nu, vat tāda ikjebā. Pēc būtības mums ir skaista schēma. Tā, kura teoretiski strādās? A praktiski labs jautājums, kas būs? Neviens neko negarantē. Šeit neviens neko negarantē. Tā. Tā ir zeme, tā ir... Ups, te man ir 9. Ups. Tā. Tā, schēma, tam mēs redzam. A kas notiek? Demo tev. Notiek vokās. A mūsu demo telp. Signāls. Nāk. Un mēs redzam praktiski. Ko mēs redzam? Mainu kapacitāti. Redzat, kas notiek? Mainas frekvence. Jo, var teikt, fāzes bilants nosacīm izpildas tikai kāda konkrēta frekvence, kur atbilst mūsu rezonances kontura brīvas vārstību frekvenci.
Tā. Varbūt vot tā pagriezta, lai būtu. Tā, osciloskops. Visi kadra. Mainas kapacitāte, mainas brīvo svārstību frekvence un mainas sistēmas rezonans frekvence. Sistēma mums ģenerē. Tā, tur kaut kas notiek. E. Nezinu. Ir redzam. Izlade neona spuldz. Varbūt tā pagriezt. Vo, redzam. Tā strāda kā stabilizējošais elements. Vo, nu tā šī kasta ir dalītājs. Principā tūps harmoniskam. Ir bišķi izkropļojumi. Pamēģināt nedaudz pacīnīties. Teiks. O, kāds man ir skaistums. Otrais. Regulējamais kondensātors. Tā. Tā. Pievienoši. Pie tīkla ķēdes. Tev rezonances. O kādi? Ur kāds skaistums. Es izprovocēju režīmu, kad vadības ķēde ir sava rezonances frekvence. Un galvena ķēde, nu, anoda, sava. Rezultāts visādi divains. Nu, stabilizēties tu negrib, ne par kādu cenu. Nu, ir bišķi uzlabojums. Principā vēl. Labi, es mazā kuņu. Ielikšu mazu kondensātoru. Milzīga kapacitāte pietekstā. Tā, tā man ir aktīva. Nu, tā būs ok. Tā. Nu, vat apmēram tāds. Kilohertz vajadzētu.
tā kaut kā var dzīvot. Tā. Tad. Kas man ir roks? Man ir roks. Maziņš, skaistiņš, harmonisks signālu generators. Bet es gribu ir miedarbība. Lai būtu miedarbība. It kā prasas divi objekti. Objekti. Vot, kāds objekts, kāda cilvēka diplomdarbs ir, nezinu, redzams. O, seno laika diplomdarbs, ot tāds. Kur man tāfa, tu līdz sazīmēšu schēmu. Sekundu. Nu, es nedaudz vienkāršošu. Tā, viena ķēde. Normāli esmu redzams. Viena ķēde ar atgriezenisku saiti. Saito rezonanses konturs. Pirmais rezonanses konturs, tā saucamais iekšējais, un ārējais rezonanses konturs. Tāds variants sauc Šembļa schēma. Autors Šembļs. Dziesma tāda, ja... Tā. Var pagriezties. Redzēt, ka tie tomēr ir izkrapļojumi. Mana sistēma tagad viens rezonants konturs, viens posms, kurš nosāka sistēmas reāli pārēc raksturu līkni. Viens konturs, kurš nosāka faktiski to svārstību, frekvenci un frekvenci josu. Šī schēma ideja tāda, lai panākt sistēmas un padarīt sistēmu kvalitatīvā. Politiski var cīnīties ar vienu vienīgu konturu, bet jo lielāk būs rezultējuši svārstību kontura labums, jo smalkāk būs tuvāk izējais signāls būs pie ideāla harmoniska. Bet izgatavot ideālas plus ideālas kondensātors, nu, tikai ideālā pasaulē. Šeit ideja izmantot vairākus posmus savākot. Generācija notiek, nosākot frekvenci, nu, ar šis konturs galvenais nosāk frekvenci. Un pēc tam izēja iet caur vēl vienu selektīvu posmu. Kur izkropļojums nofiltrēs tuit. Es šo skaistumu aktivēšu un redzēsim,
Cik labs ir efekts? Tā. Ein sekund. Tur tikai 4 vārdi. Ā, nu jā, vēl. Tā. Viss bija labi. Izņemot to. Sweet. Tā. Nekad tas var savienot. Spriegums nāk. Tā, spriegums nāk. A kur man? Labi, katram gadījumam. Sekund, kur ir mana? Kur mana vārdi? Nu, man vajadzīgs viens. Tūlīt es viņu pie osciloskopa otrā kanāla. Tēks. Aiziet. Tā, visu labi izņemot to. Visu labi izņemot to sliktu. Visu labi izņemot to sliktu sinhronizāciju. Nekas. Tā. Tēn. A, ko man ciešam tikai 800 milivoltu? Es lielāk nenopelnīju. Spannungs.
tā nezinām iemeslu dēļ špalunga nav tā, iekvēt. Nu, te špalungs cenšas kaut ko pasūst. Tā. Nu, ein sekund, būs kamera. Tā. Tiks. Visu labi izņemot to slikt. Kur mana kamera? Ne to, kur tā ir jābūt. Redzēt, ko saņēm? Divs harmonisks signāls. Tā, redzama konstrukcija. Tas ir, tā ir katodas spole, redzama spole. Iekšējā kontūra kondensātors, ārējā kontūra kondensātors un ārējā kontūra spole. Vo. Nu un maza pentoda 6G8, lai visu to iedarbinātu. Vo. Divi generatori. Vo. Ar
tagad es iešu tālāk. Vispirms vajadzīga ideja. Tad man ir viens generators un man ir otrais generators. Es ņemšu viņus summēšu un no summas tālāk ļoti vienkārši paņemšu absolūtu vērtību. Tas ies uz pastiprinātāju. Tā. Pagriezt. Lai būtu aktivitāte. Tā. Kur te man zeme? Ops. Tā, viens tā. Vēl, vot tāds skaistums. Studijas vietas. Tā. Kur es dabūšu sev španungu? Jau tūvojas. Pavisam nedaudz. Savienojums. Pavisam nedaudz savienojums. Neliels magijas gabals, vienkārši lai būtu
Tā. Tā, melnais vāds. Melnais vāds. Kur tu esi, melnais vāds? Viss redz. Vai tu labi? Tā, es nezinu, kā. Kaut kā tā. Vo. Tā kas man te ir? Viens generators, otrais generators, šeit es sumēju tos signālus, te man ir detektors, zem frekvences pastiprinātājs un akustisks brīnums. Tā. Tā, ka visu labi izņemot to, ka mēs... Ne? Oh.
kāda mana rotaļdiena. Tā, būtu labi, ko izdarīt. Būtu labi man pārslēgties. Mēs tagad redzam divus harmoniskus signālus. Ar frekvenci 500 kHz. Patiesība tas ir tā no cilvēka dzirdes spējas. Vienu no dziesma tāda, vot šita oda, man pievienota paralēli melna generātora, lai būtu saprašana, no kurienes ietek. Melna generātora. No. Ai, otrādi vajadzēja zīmēt. Es piesvēju caur mazu kondensātoru. Nu, ot tā, schematiski. Stāv mana loda. Pie. Tā. Paga. Tā bija stūba, ne? O, melna generātori. Skaista loda. Piesvērta, nu, caurs atdalošu kondensātoru pie rezonanses kompu, kurš nosāk frekvenci. Maino attālumu mana roka. Roda, es mainu paralo piesvērta kondensātora, nu, kapacitāti. Un ar to mainas šī kontūra rezonances frekvence un mainas melna generātora izējas signāla frekvence. Tā ietekmē manu lodu. Bet kas tālāk? Tālāk tūlīt es... Vats. O, montāžas kapacitātes saka. Klausumu studiju. Tā, ein moment. Pavisam cits laika mēloks nepieciešams. Tā, tas jau ir pēc detektora. Man vajadzīgs signāls. Vienu mirklīt. Man vajadzīgs nedaudz cits signāls. Man vajadzīgs. Tā. Ē, nē, tā būs kaut kāda neiecība. Ai, mirkuit. Tā. Man ir nepieciešams signāls pēc sumātora. Tā, es to dabūšu.
Es to dabūšu, es to dabūšu. Ah, re, kur viņš ir. Labi. Fika detektor. Tā, pirmais kanāls. Tā, pirmais kanāls laikam tikai trauc. Nu, kad tevi stabilizēt. Tā, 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 tā. Varētu būt. Dabūšu šo un come on. Tā parādīt. Tā, es uz kuram. Tā ir signāls summa. Viena laika mēroga. Grafiski. Tad man ir.
S1, S2, un viņi summējas. S1 no T plus S2 no T. Nekas man netrauc. Pagadīt, S1 kā vektoru. Tas taču ir harmonisks, nu, dzeltenais signāls. Un man bijis dzeltenais S1. Otrais arī harmonisks. S2. Nav man ar melno zīmēt. Kāds būs rezultāts? Vai tāds sums? Nu, mēs varam tā, ka omega 1 nevienāda ar omega 2, būs slīde savstarpēji. Var paradīt divas robežvariants. Viena varianta. Teiksim, nu, vat tā. S1, S2. Rezult, summa, dubult, nu, var teikt dubult amplitūdu, pirmā turinājuma. Otra varianta. Summa ir 0. Start variantus ideāla gadījuma mēs redzēsim vat tādu skaistumu, kura iekšēni aizpildas ar augstfrekvences komponentu. Ja paņemt absolūtu vērtību, no absolūtu vērtību būs harmonisks signāls, arī ja pirmā signāla amplitūda vienāda ar otra, ar omega vienāda. Omega 1 minus omega 2. Tā, tu ir. Kur man ir? Matemātika Channel Bībe. Tā. Tā. Tā, un signāla frekvence sarkana līnija anulēsies.
Lorence ir piecsimt kilohertz. Tā, varbūt Heminga logu pielietosim. Vo! Redzama sarkana līnija. Tagad mainam mērogu. Mēs joprojām tāfeli redzam. A? Mēs tāfeli redzam. A, jo, karni, baba, tu, ein sekund. Ir visa tas ir neapšaubama marāzuma pazīme. Vo! Tā. Sumārais signāls. Nu, tagad frekvences praktiski vienādas. Un sarkana līnija, spektrālā analīze. Viena, tā, kur tu esi? Tā, nīk puņu. Aha, vo. Centrāla līnija redzē et 550 kHz. Delta 550 kHz. Tas nav svarīgi, et 550 kHz. Re, kur man kursors staiga. Redzama tāda tieva vertikāla līnija. Klusumu studiju. Tā, a tagad man nepieciešam saspiesties laika. It kā tur ir viena frekvence. Op! Taisnurīga loga. Redzat, tagad var redzat, ka patiesība tur ir divas frekvences. A ja pārsvaršas uz no Heminga vēl normāli. A Blackmanam Harrisam jau viens. O, Hanna Logs.
tās frekvences. Pie 400 kāpējām kilohercēm. Bet tas vēl nav viss. Tas vēl nav viss. Tā, pretvirziena. Harmoniska omega 1 minus omega 2 un vēl viens omega 1 plus omega 2. Tā. Kas tu tāds esi? Nē, jau gļuči. Jau sāks pārklājumu. Redzēt, pamat frekvence rādēt, ka tā ir 50 kHz. Tā nav 50 kHz. A tagad... Jocīga doma, ka mēs esam 900 hercis. Nu, tur jau sākas gļuķi. Mēs esam aiz Nyquista frekvences. Man ļoti gribas dabūt
bet tu viņu pamēģināsi. Tagad notiek logaritmiska mēroga ar Bekmana. Ar Bekmana Harrisa loga. Tagad frekvences starpība 0 un mēs redzam vienu vienīgo faktiski spektrālo līniju. Nu, vai ļoti tūlu. Nu, taisturīgu signālu gadījumu redzēt. Neko nevar saprast. Mēs netrapam frekvences tī. Heminga log. Vo, labāk Bekmana Harris. Vo, viens vienīgais pīks. Es ienesu frekvences starpību. No, izšķirts pīk. Un redzēt? Divas frekvences plus vot tādas skaistas plaks. Elements var redzēt. Visapnēt. Tā, ienes starpība. O, redzēt, kas notiek? O, kā viņi sadalas. Skaist pa... Pa frekvenci. Kāda bloks skaistuliši. Ja vien vienīgu atstāt, un var redzēt, ka ir starpība. Viens vienīgais. Tā, kam man tagad... Pasniedzēju, un kad ienes starpību, tas nozīmē, ka otram signālam pamaina frekvenci, lai nav jā, viņam vienāds frekvenci? Jā, otram signālam es nedaudz, nu, es melna generatora frekvenci maiņu. Vot tagad viņi ir vienādi. Jā. Nu, gandrīz vienādi. Nu, kur es biju? Nu. Nu, labi, tagad frekvences ga... Tūlīt es vēl uz nulu. Nu. Vo, tagad signāla frekvences gandrīz vienāds. Ja ir starpība, vot kāds efekts. Tā, tikai kā viņi tagad stabilizēt. Tā, tagad melna generatora amplitūda mazāka nekā tā, nu, ar sarkanu spoli. Praktiski vienādas, es ar amplitūdu spēlēju.
negribas sinhronizēties. Varam tā, pīšķi vēl var pavarunāt. Nē, otrādi. Nu, kur tu esi? Nu, vat tā, mainu frekvenci. Tūlīt, es gribu frekvenci mainīt. Op. Tu sinhronizēsies. Vai kā? Lielu frekvenci starpību. Mazāk. Svārstību spriegums tā saucamais. Energetika viņu sauc svārstības spriegums. Ot. Tā, ot tāda reakcija uz... amplitūdes izmaiņu. Faktiski... Sanāk interesanti. Viņi tā kā nobīdās pa labi viens no otra. Mm? Kad amplitūdu maina, tad viņi tā kā pa labi nobīdās viens no otra. Kad amplitūdu mainas, nē, pa labi. Ja amplitūdu vienāda, tad, ja mēs novilksim ap sinusoidam aprobežošu līniju, nu, kā man viņu iesaldēt? Aizturīt uz... Va, single sequence, es viņu iesaldēju. Ja amplitūdes vienādas, vat šis te nonāks līdz nulē. Ja amplitūdes atšķirs, tā, kā man panāk? Tā, kā es varu? Ā, es varu samazināt vat tā, palielināt vat tā un iesaldēt. Vo, tagad apmēram puse. Melnais apmēram puse no, nu, nosacīt sarkanu. Un melnas signāls, nu, neaiziet līdz nulē. Mēs redzam vot tāds viļņus. A ja būtu... Tā. Varēs panākt par... Nu, tā, apmēram, tā. Position un iesaldēt. Te man situācija, kad jau par lido. Tāda kā par modulācija. Vajadzēt man tā. Sekundīt. Es pamēģināšu sazīmēt. Frekvences nav vienāks. Varianti. Iespējami kādi? Atkarīgi no amplitūdes. Vot tāds un aizpildus ārkus frekvences. Vai? Vot tāds par... Tas autunā. Ja būtu runājušamies par modulētiem signālam, tā būtu par modulācija. To, ko es domāju, ka jā, es te simulēju. Kad vienam amplitūda, kad tam, nu jā, kad summa aiziet mīnusos. Ja man ir vat tāda situācija, o, viens tāds, a otrais vat tāds. Nē, nu te principā es, nu jā, es līdz nulē tikai vēl te spēlēju. Tā. A frekvences ziņa, es... Summa. Tur sanāk, vat tādi
tāda dziesma. Ja viņi ir vienādi, ja viņiem ir vienādas frekvences, mēs redzam vienu top frekvenci. A ja viņi atšķiras, ja ir delta omega, tad frekvences josla būs vat tāda dziesma. Omega tā. Viens vat tāds, šeit plus delta omega, un šeit būs mīnus delta omega. A te būs omega 0. Frekvences starp mēs redzēsim vat tāds. Kur mēs redzējam sarkanas līnijas? Nu, ne ideāli salāgot generātors. Omega 0 sanāk viņa vidē, viņa mums sadalies vot tādu. Tad, plus delta omega uz pus, mīnus delta omega uz pus, un tans, plus omega nulta, plus delta omega, plus divas delta omegas, mīnus divas delta omegas, mīnus divas delta omegas, un tā tālāk. Tāda svārstība signāls. Un visinteresantākais moments. Ot, tā, kur tu esi? Vo. Tā, es neimšu kaut kādu. Tad civilizē tā kā. Op. Single sig. Vo, sumārais signāls. Vot šita skaista līnija. Redzama? Mala līnija, aprobežojuši. Tā mūsu gadījuma veidu principa harmonisko signālu, kura frekvence ir nekas cits kā frekvence starpība. Tā mēs vat šo līniju izdalīsim, tā pēc būtības būs arī harmonikas signāls ar frekvence omega 1 mīnus omega 2. Var izmanto tādu efektu, lai pārnest signāla spektru. Teiksim, mums ir signāls S1, ar, nu, varētu būt vat tādu spektru. Omega 1, omega 1, 2 omegas 1, 3 omegas 1 un tā tālāk. Ņemam signālu S1 un summējam ar signālu S2, kuram spektrs omega 2. Rezultāts būs vat tāds, summējot. Tā. Sākot no frekvences omega 1 mīnus omega 2 būs pilna. Parādīsies pirma signāla spektrs. Pilnīgi pārnests. Omega 2, omega 1, 2 omegas 1 mīnus omega 2, 3 omegas 1 mīnus omega 2 un tā tālāk. Frekvences starpības un tas pats prieks
būs omega 1 plus omega 2. Šo viegu nofiltrēt otro daļu. A pirmā daļa. Nu, vai var atstāt otro nofiltrēt pirmo. Tur ļoti liela starpība. Frekvence starpība vai frekvence to summa var viegu nofiltrēt. Notiek spektra pārnes pilnība. Pilnība tiek pārnest pirmā signāla spektrs starpības frekvence vai summas frekvence. Tur parādās divas replikas. Analog tehnika, radio uztveršana, to ļoti aktīvi izmantoja un joprojām izmanto procesu sauc heterodēšana. Palik generators, kurš dot mums omega 2, saucas heterodīns. Un ideja, ka var paņemt, teiksim, no ētera signālu, kurš ir kaut kādu frekvenci omega 1, mega, kaut kāds megahertz. To summēt ar heterodīna signālu, kuram frekvence ir omega 1 plus delta omega. Rezultāti spektrs, viņu starpība, visu šī signāla spektra, izskatās viņš, nu, omega 1, kaut kā tā, tas ir, nu, nonāksim, amplitūdu modulētājiem signālam, teiksim. Rezultējušais spektrs būs, principā, tas pats, tikai pie frekvences, delta omega, kur ir fiksēta, un var ņemt zemāku, parasti ņem, nu, vismaz civilus aparāts, ņem zemāku. Pēc tam uz joslas filtra delta omega un tā var atbrīvoties no visa nevēlama. Kur fiška iztaisīt filtru vienai frekvencijai vai vien, nu, filtru, kuram nemainas frekvence, daudz vieglāk. Nekā filtru ar regulējumu centrālu frekvenci. Kvalitatīvu analogu filtru un digitālu arī vieglāk. Vienai konkrētai frekvencijai izgatavot daudz vienkāršāk nekā regulējumu filtru. Tā pārnesot signālu spektru. Mēs šodien gribam uztvert vienu signālu, vienu radiostāciju, pēc rītdien citu. Daudz vienkāršāk regulē heterodīna frekvence. Un tur vēl pa ceļam vajadzīgs filtrs, bet tas tā. Pirma turinājuma var iztikt vispār tikai ar FSS. Regulēt heterodīnu frekvence. Tāds izteiciens nepārtraukta diapazona generators. Daudz vieglāk nekā taista regulējuma filtra. Panākt kvalitatīvu rezultātu daudz vienkāršāk. Nu, ar šodien sintezē. Ar digitālu sistēmu var sintezēt frekvences. Es nesapratu par to signālu saskaitīšanu. Ja saskaita omega 1 un omega 1 plus delta omega, kāpēc summējot sanāk, nu, tā atņemšana. Viena, mēs... ne, tur davas divas joslas. Mēs summējam omega 1 plus delta omega. Rezultāti mēs dabūsim divas signāls dalīsies divas, vai pārēc pārnesīsies divas frekvences.
summa un starpība. Starpība būs delta omega, ja es paņemu omega 1 plus delta omega. Viņa starpība būs delta omega. Tātad summējot, signāls pārnesas gan summas, tā kā signāla gan... gan starpības frekvences. Ok. Paldies. Vat tur. Ja es neimšu starpības, es par visu signālu spektru, par visu signālu spektru, man pārnesīsies starpības frekvence. Varu ņemt summas. Ir dārgi aparāti, kuri izmantoši tieši summu. Ir bijis kādreiz tāds. Sapņu agregās 399, kuram starp frekvence, uz kuru tiek pārnest viss spektrs, bija 37 MHz. Uztveršanas diapazons no 1 MHz līdz 30. Tur filtrācija noteikti tieši sumāra frekvence. Parasti starpības, nu teiksim, tie, kuri bijuši tipveida civilu apgrozījumu, bija tā AM diapazona 475 kHz starp frekvence. Tad viss, sākot no gariem vilniem un izviļņiem, viss līdz, kur tur beidz, 12,5 MHz, kaut kas tāds. Viss tiek pārnēts 475. kHz, vācais standārts bijis 472, amerikas 455. Un FM diapazona tika pārnesti 6,5 MHz. Televīzija arī pārnesti 6,5 MHz josma uz turēni. Arī nu, es bišķi meloju, kamēlē, viens variants 6,5 MHz, otrais variants 10,5 MHz. Visticamāk, ja ņemt tagad FM uztverē, to uzreiz pārnes 10 MHz filtra, kvarts filtra un tālāk digitāla apstrāde. Ja, tur, ja vispār tur ir analoga daļa. Nu, vienas, visticamāk, vienas poļi tur vēl saglabājas. Tā, ar ko es varu, vajadzēt, teoretiski vajadzēt matemātika. Te, Leo termina eksperiments un tāds. Pirmais šo ideju Levs termins atklājas, ka var izmantot, nu, ka summējot divas harmoniskas signālas, spektrs pārnēsas divas frekvences, starpības un summas. Un sanāk vēl tāda interesanta ikībā. Vispār vajadzēt, var to apskatīt arī citādāk nedaudz, ka mums ir 500 kHz signāls, kurš pakļauts modulācijai, kuram amplitūda mainas pēc harmoniskā likuma ar starpības frekvence. Var tā skatīt. Tā, ko man izdarīt? Nu, tagad man galvs aizņēmis. Lai būtu redzami, ka es varu paņemt etalonu signālu, pie kura osciloskops labi sinhronizēsies, un tur būs redzamas. Tas sanjosos. Nelaima tāda, ka plakus frekvences pazūp aiz centrāla josva, nu, veicot diskrētu laiku Fourier transformāciju, man tas centrāla josva noēno tos plakus mazūrišus. Ja ņem testa signālu, kur nav tik... nav tik lielas frekvences starpības. Te man centrāla 500 kHz, a tas san josuņš plus minus delta omega, cik tur būs? 10 kHz labāk gadījumā. Ja nu var pamēģināt lielāk.
principā es varu ko? Tā, to jūs liela starpība. Gan. Tā. Diezgan nopietni starpības, kad ir 100 kiloherts. Izdosies man dabūt. Pirms ar... Pilns ar parazītiem, bet blaks. No, re, kur staiga. Un plus mīnus omega, fik, mēs redzēsim. Pirma generatora frekvence redzama. Otra. Generatora frekvence redzam. Tā. Ar viņu summu. Rekur viens. Vo, staiga apkārt. Ar viņu summai jāparādas. Tūlītis cita. Mēroga nemšu. Grūts darbs osciloskopam. Paša sākuma. Man tagad kursors. Tā, centrāla 518 kHz. Kurs starpība. Cik te man sanāk uz starpību? 20 kHz. Un tagad nu. Kur spektrālā līnija? Vajadzētu būt spektrālai līnija vēl. Nu, kur tu esi? Ar viņu starpību. Vienai tā, ar summas puse. Aha. Dubultā ir. Tā. Kur ir kursors? O, rekordi dubulta. Kur man tagad kursors tā? Tur omega 1 plus omega 2. Un omega 1 minus omega 2. Tā, tūlīt es pamēģināšu. Izstiep.
sākotnējo zemfrekvences posmu un parādīsies maziņš. Nu. Ne īpaši sanāk. Tā. Es pielabosim nedaudz. Eķ. Vot tāda brutalitāte. Vā kāda. Nu, un kur tagad man... Sumārais normāli redz, ar starpību kaut kur pazūd. Kā pazūd? Nevēl kosciloskops. Kops. Pārāk. Grūts uzdevums. Ups, kas notiek? Ai, uz datoram poltergeist. O, redzam aizpildījumu līniju. Nu, osciloskopu sinhronizēsies. Tā, anu, kas te mums notiek? Uh, kāds skaistums! A, divas līnijas un bloks vesela kauca parazīt. Viena līnija. Divas estētiskas līnijas, tūlīt es vēl mērogu. O! Kāds skaistums. Ja tikai neizdarīt vienu momentu. Ļoti skaista bilde. Ar tikai vienu nepatikamu momentu. Redzēt, kā saka frekvence? 18 kHz. Nu, viņš ir... Nyquista frekvence. Bilde skaist. Bet, nu, faktiski tā, tā kas abi divi signāli harmoniski, tā ir pārnesta. Stroboskopis efekts. Tāpat, kā stroboskops iesaudē to rotējušu mašīnu, mēs redzam līdzīgo. Signāla frekvence, pamat frekvence ir tā aiz Nyquista frekvences. Un osciloskops redz to, nu, parad kaut kādu brīnumu 18 kHz. Mēs stroboskopiska efekta dēļ faktiski redzam pareizo pēc konfigurācijas ainu tikai pie nepareizas frekvences. Osciloskops domā, ka tā ir 18 kHz. A ja es sinhronizēšu. O, starpība 0. Doma, ka tā, ka signāla frekvence ir 19 kHz, ka patiesība 500 kHz. Nu, ko var darīt? Nyquista frekvence? Tāda Nyquista frekvence.
Rekur viņš patiesība. 520 kHz. Nu, Nyquist frekvence. Mās, ko var izdarīt? Nu, vā. Sumēt divas harmoniskas signālas. Dabūsim. Tā. Var patrādīt, kas aiz detektoru. Tur kaut kas būs. Nicht verstehen. Не понял. Pau, tu bišķiņ vēlāk. Tā. Esmu kāda harmonika. Tā.
tad, nu pagaidīsim. Nu, vo, pirmais, pirmā ideja mums ir, ka divu harmoniska signālu summa nav vienkārši harmonisks signāls. Noņemšu kokšpanungu. Tā, kā man ar laiku? Jā, laiku es bišķiņ izterēju. Tā, labi, izsvaru šais ierakstīšanu.